modes mākslinieki, influenceri jeb internetu modes ietekmeļi, modeles un fotogrāfi, kā arī daži četrkājaini modes fani vakar pulcējās, lai noskaidrotu labākos savas jomas profesionāļus. Uzvarētājus 13 nominācijās noteica žūrija. Mēs esam izdzīvotāji, mēs esam ļoti radoši, mēs palīdzam viens otram, smeļam iedvesmu lietās, kas ir varbūt pat ļoti nepatīkamas. Un līdz ar to es domāju, ka gads bija labs. Pandēmijas ietekmē pērn Latvijas modes pasaulē spilgti uzmirdzējušas jaunas personības un līdz šim neapzinātas radošas idejas. Mums kā e-komercijas uzņēmumam šis laiks ir visjaudīgākais, mums pavēr tik milzumu daudz iespējas sākt visu no jauna, jo mēs šajā mirklī varam apsteigt visus tos, kas jau šajā industrijā ir jau daudz gadus. Pēdējā gada laikā arī Latvijas modes dizaineri ar vien lielāku uzmanību pievērsuši vides ētikai un digitalizācijas tendencēm. Tādēļ šogad balvas nominācijas papildināja divas jaunas kategorijas – labākais ilgtspējīgākais modes zīmols un labākā digitālā prezentācija. Tas noteikti prasīja vairāk jaunas pieredzes un sagatavošanos un nogādāt informāciju caur televīzijas ekrānu, caur internetu un video, ko tu varbūt bišķi vieglāk ir nogādāt uz vietas, redzot tuvumā, un līdz ar to tas varbūt tas uzdevums radīja vairāk vai mazāk jaunas kaut kādas sarežģījumus. Latvijas modes gada balvas svinīgā ceremonija ievadīja Rīgas modes nedēļas 33. Sezonu. Jaunākās modes tendences interesanti varēs iepazīt vērojot vairāk nekā 15 Latvijas modes mākslinieku kolekcijas. Ja mums aizliedz ceļot un aizliedz iet uz restorāniem un aizliedz citas lietas, tad vismaz mēs varam uzvilkt skaistu kleitu un mums tas ir ļoti svarīgi. Es arī apzinos, ka mode, neskatoties ne uz ko, ir tā lieta, kas mūs priecēs, jebkādos apstākļos. Tāds droši vien ir modes uzdevums – priecēt mūs, neskatoties ne uz ko. Apmeklēt klātienē vai tiešsaistē skatīties Rīgas modes nedēļas pasākumus varēs līdz 16. oktobrim. Līga Gaigala un Mārtiņš Šaumis, Latvijas televīzija.